Ievas pasaku skola. Čau, mīļo bērniņi! Šodien mēs esam satikušies, lai mācītos burtiņus E, E un F. Kāpēc man tāda cepura, tu domā? Tāpēc, lai nesaltu ausis. Ļoti vienkārši. Panda gan sāks ar citu burtu. Ar kuru burtu sāks panda? Ar P. Ar P. To mēs noteikti vēl iemācīsimies. Bet šodien es tev jautāšu, kas sāks ar burtiņu E? Ēzelis. Ēzelis ar garo E. Ļoti laba doma. Ēzelis sāks ar garo E. Bet kas sāks ar īso E? Varbūt Jēkabs zina. Kas sāks ar E? Ēzis taču. Ēzis sākas ar E. Kas vēl sāks? Egle. Jā, un ar garo E bija ēzelis, bet kas ar F? Ar F nav nemaz tik daudz tādu vārdu. Fotoaparāts un filma. Jā, fotoaparāts, filma, fiskultūra, faktors, piemēram, X faktoru daži skatās. Jā, mēs arī dažus vakars esam skatījušies. Labi, bet mācīsimies tagad šos burtiņus uzzīmēt. Paņem rokās papīru, paņem zīmuli, flomasteru vai pildspalvu un darbosimies kopā. Mācīsimies uzrakstīt burtiņu E, E un F. Sākam ar E. Tas ir ļoti vienkārši tāds viens no bērnu mīļākajiem burtiem. Svītra. Vēl viena svītra. Pa vidu šāda svītriņa. Un te vēl viena. Nu re, cik smuks sanāca. Bet es jau atkal kaut ko gribu iztēloties. Kas mums tur sanāk? E burtu, tas ir eža burts. Ezi mēs te nekādi nevaram no viņa uztaisīt. Bet mēs varam uztaisīt logu. Un tas varētu būt logs eža mājiņai. Un te mums re, kur ir ezis. Ar daudzām adatām. Purniņš te. Un te actiņa. Tāds ezis skatās pa logu. Tā, tas mums sanās no E burtiņa. Bet, ja tu gribi garo E, tas ir ēzelīša burts, tad tev ir jāzīmē atkal tā kā vienkārši E, bet vēl garumzīme. Un zini, ko šeit iedomājos? Nu, arī ēzeli jau es no tā neuzzīmēšu, bet es varu uzzīmēt ledusskapi, kurā ēzelim stāv ēdiens. Jo galu galā ēdiens arī sāks ar garo ē. Viņam, piemēram, tur varētu stāvēt ābols. Helen, tu gribi izkrāsot ēzelim ābolu? Re, ka tev sarkana zīmulītes var izkrāsot sarkanu ābolīti. Bet F burtiņš. Atceraties, kas sākās ar F? F. F burts ir gandrīz tā kā E, tikai nav šitā strīpa. Tātad tas ir F burts. Nu, F burtu es vienīgi varu izdomāt, ka tā ir ķemīte. Piezīmēt vēl sariņus. Tā kā ķemes tie zariņi vai sariņi, kā viņš tur sauc. Un tā ir fotogrāfa ķeme. Tā, lūk, fotogrāfam arī vajag ķemēties dažreiz. Nu, jā. Un tie tad mums ir atkal tie īstie burtiņi, jo es gribu, lai tu atceries, ka nu, īstais E nav nevis kaut kāds loks ar ezīti, bet ir šāds E burts, šāds garais E burtiņš un šāds F burts. Ceru, ka tu iemācījies. Kas man šodien groziņā? Kāds klusiņām pukšķi. Tas taču ezītis. Ezis sākas ar kādu burtu? E. E. Un man ir vēl kādi dzīvnieki. Kā jums liekas, kas tas tāds ir? Ezelis. Jā, čau, ezeli. Tu visties ļoti smuki. Un man šķiet, tev tur mazais brālīts arī ir. Mazais ezelīts. Tāds dzeltens maziņš. Tātad ēzelis sāks ar garo ē.
Ēzelis lielais, ēzelis mazais. Bet ar E burtiņu sākas kaut kas ļoti skaists. Šī te eglīte. Viņa ir izrotāta kā uz Ziemassvētkiem. Un pašā galotnītē putniņš. Tādi dārgakmeņi. Šo eglīti uztaisīja Helēna. Kopā ar bibliotekāru Lieni. Paldies viņai. Un sveiciens. Un ar e-burtu vēl sāks eņģelīši. Viens ir tāds balts, kurš tur rokās putniņu. Un otru Helēna tikko uztaisīja no plastelīna. Arī tu vari no plastelīna uztaisīt eņģelīti vai ko citu. Bet man ir vēl kaut kas groziņā. Tāds kārtīgs, liels fotoaparāts. Es tev nofočēšu, labi? Ja tev kādā brīdī liekas, ka ir kaut kas ļoti, ļoti skaists, ko tu gribētu nofočēt, es tev iemācīšu kādu triku. Nevienmēr vajag līdz telefonu vai fotoaparātu. Paskaties uz to, izdari tā un saglabā attēlu savā sirsniņā. Es jums gribu pastāstīt kādu īpašu atgadījumu, kas gadījās Alfredam un Betai. Kādu dienu viņi spēlējās rotaļlaukumā. Šļūts pa slidkalniņu, šūpojās šūpolēs, kad pēkšņi viņi ieraudzīja, ka pa taciņu kāds tuvojās. Un tas nebija cilvēks. Kā jums liekas, kas tas bija? Tu zini, Helēna, kas bija? Man liekas, tev ir paslēpts. Tas bija ēzelis. Šāds te skaists ēzelītis. Viņi pirmo reizi redzēja ēzeli tik tuvu. Īsnībā vispār pirmo reizi redzēja ēzeli dzīvē, jo viņi bija redzējuši tikai bildēs. Viņi gāja pretī ēzelim un ēzelis gāja pretī viņiem. Tad viņi apstājās un sastinga viena soļa attālumā. Ēzelis apstājās un skatījās acīs tieši Alfredam. Alfreds skatījās acīs ēzelim. Bet Beta vienkārši piegāja klāt ēzelim un viņu paglaudīja. Tad viņa ēzelim jautāja, ēzeli, kā tu te uzradies? No kurienes tu atnāci? Bet ēzelis neko neteica. Atbildes vietā ēzelis ar purniņu parādīja uz kādu tuvējo māju, kas bija koši sarkanā krāsā ar zilu jumtu. Ā, tu esi no tās mājas? Jautāja Alfreds un Beta vienā balsī. Viņiem šit, ka ēzelis nedaudz pakrata galvu, kā sacīdams jā. Alfreds un Beta domāja, tad jau mums jāpalīdz ēzelim atkal atgriezties mājās, jo izskatās, ka viņš ir apmaldījies. Viņš taču nedzīvo rotaļu laukumā. Viņi mēģināja ēzeli pierunāt doties viņiem līdz uz sarkano māju, taču ēzelis nekustējās ne no vietas. Alfreds mēģināja ēzeli vilkt, jo viņam bija tāda pavadiņa, un Alfreds viņu vilka. Bet ēzelis nekustējās, bet tā mēģināja viņu stumt, bet ēzelis nekustējās. Viņš bija iespītējies. Taču Alfredam radās kāda doma. Visapkārt bija ābeles. Un tieši kā bija ābolu laiks, uz zemes bija sakrituši āboli. Alfreds drusciņu pameklēja un atrada kādu īpaši skaistu sarkanu ābolu. Taču viņš bija ļoti gudrs un viņš izvilka no kabatas kabatas nazīti un nolēma ābolu sadalīt daļās, lai ēzelis neapēd visu uzreiz, bet lai pietiek visam ceļam, ko viņu aizvilinātu uz sarkano māju. Un Alfreds paņēma, pārgrieza ābolu uz pusēm. Beta jau gribēja pusi ņemt sev, bet Alfreds teica, nē, pagaidi, tas ir ēdzelim. Tad Alfreds paņēma pusi un pārgrieza vēlreiz uz pusēm. Un ko viņš ieguva?
ceturdaļas. Viena ceturdaļa no ābola, vēl viena ceturdaļa no ābola. Arī šo pusi viņš pārgrieza vēl uz pusēm. Un viņam bija 4/4 ābola. Kad viņš piedāvāja ēzelim ābolu, ēzelis uzreiz sāka iet uz priekšu. Pēc brītiņa viņš arī iedeva ēzelim to ceturdaļu, un ēzelis vienā hamsienā apēda. Un tad viņš atkal nekustējās. Alfrēds viņu mēģināja vilkt, bet te mēģināja stumt, bet ēzelis stāvēja kā miets zemē. Bet Alfredam bija vēl viena ceturdaļa ābola. Viņš piedāvāja, un ēzelis atkal gāja uz priekšu. Un tā, vēl viena ceturdaļa ābola. Un tā, vēl viena ceturdaļa ābola. Un tad, kad gandrīz viss jau ābolas bija apēsts, viņi jau bija nokļuvuši pie sarkanās mājas. Vārtiņi bija vaļā, un viņi ar ēzeli iegāja sētā. Un tieši tajā brīdī, kad viņi iegāja sētā no mājas, izskrēja ārā kāda dāma, tērpusies puķainā kleitā, un viņa teica: "Ēzelīt, manu mīļo ēzelīt, kur tu biji pazudis?" Un viņa metās ap kaklu ēzelim un glaudīja viņu. Tad viņa ieraudzīja bērnus un teica: "Bērni, jūs atradāt manu ēzelīti. Es esmu jums ļoti pateicīga." Un bērni bija nedaudz tādi izbrīnīti un pārsteigti. Viņa jautāja: "No ko jūs šeit darījāt ar to savu ēzelīti? Mēs nekad jūs nebijām redzējuši, ka jums šeit dzīvotu ēzelītes, un vai tad jūs šeit vispār, vai tad jūs esat vietējā?" Un dāma puķainajā kleitā teica: "Ak, nē, es dzīvoju Francijā, bet es atbraucu ciemos pie savas māsītes Birutiņas un paņēmu ēzeli līdzi. Es taču nedomāju, ka viņš izbēgs. Bet jums par to, ka atvedāt man atpakaļ ēzeli, es tūlīt iznesīšu ārā banānu keksiņus ar melenēm, jo Birutiņa tos tikko kā ir izcepusi." Bērni priecīgi saskatījās. "Tev arī garšo banānu keksiņi ar melenēm?" Viņiem arī garšoja banānu keksiņi ar melenēm. Un tad viņi katrs dabūja pa diviem keksiņiem ar melenēm un laimīgi devās uz māju pusi. Lai tev jauks vakariņš. Atā! Ezītis. Fu, flomasters. Eglīte. Fu, fotogrāfs. Ezītis. Fu, flomasters. Fotogrāfs. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi. F, Francija. Ezelis. F, filmā. Eiropa. F, Francija. Ezelis. F, filmā. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi.